Pedagogi joprojām ir neziņā par to, kad beidzot sagaidīs atalgojuma sistēmas reformu, kas vairumam nozīmētu algas pieaugumu. Valdība šī jautājuma izskatīšana atlikusi jau pāris reizes un nosolīts par to lemt šī mēneša vidū. Kā pedagogi rīkosies, ja lēmumu atkal pārcels? Jautāsim Latvijas izglītības un zinātnes darbinieku arotbiedrības priekšsēdētājai Ingai Vanagai. Labrīt. Labrīt! Labrīt! Ar šo jautājumu tad arī sāksim. Ja 11. augustā, kā iepriekš plānos, tomēr tiks atlikt lemšana par skolotāju jauno atalgojumu modeli. Kā jūs rīkosieties tālāk? Nu, pirmām kārtām gribētu sagaidīt šo 11. augustu, kad mēs ļoti ceram, tiks izskatīts šie ministra kabineta noteikumu projekts, bet ja turpināsies vilcināšanās un neredzēsim risinājumu konstruktīvu jaunā modeļa ieviešanai, tad jāsaka, ka tad arī arotbiedrība lems, tiks sasaukta padome un tad tālāk lemsim, kā rīkoties, bet es gribētu piebilst, ka mēs šo jauno pedagogu atalgojumu modeli varam atbalstīt tikai tajā gadījumā, ja tiek ņemti vērā arotbiedrības iesniegtie priekšlikumi. Par to arī noteikti mums ir jārunā. Izglītības un zinātnes ministra Mārija Cēli ir izteikusies un no viņas ir noprotams, ka modelis ir gatavs ieviešanai, nepieciešama tikai nauda. Vai jūsprāt, modelis ir gatavs un arī, zinām, iepriekš bija vairāki jūsu ierosinājumi, kur netika ņemt vērā, vai arī šajā ziņā situācija ir uzlabojusies un jūs varat piekrist ministrē? Diemžēl situācija nav uzlabojusies no tāda aspekta, ka mums bija saruna gaitā, mēs vienojāmies, ka tiks pielikumā pievienots grafiks, kurā atspoguļotos, kā pakāpeniski tiks pedagogiem atalgojums palielināts, jo mēs nevaram piekrist, ka tas ir nemainīgs. Un turklāt ar izglītības likums spēkā esoši nosaka, kad ir jābūt pedagoga atalgojuma paaugstinājuma grafikam. Un šajā pēdējā saņemtajā versijā no ministrijas mēs diemžēl neredzam, ka šis grafiks būtu pievienots šim ministra kabineta noteikumiem. Viņi jā ir pievienoti anotācijai, bet tas nebūtu nenozīmē, ka tas ir tikpat saistoši, ja tas būtu šai bāzes dokumenta paketē, un mēs nevaram piekrist arī tam, ka joprojām ja netiek ņemti vērā mūsu priekšlikumi, tad atalgojuma paaugstināšana mēs neredzam perspektīvā, un arī modelī ir iestrādāti elementi, kas palielinās noslogotību pedagogiem, un mēs arī nevaram piekrist tam, kad mazo skolu pedagogiem algas paaugstina uz lielo skolu pedagogu rēķina. Tātad runājot par modeļu gatavību, ko jūs teiktu? Mēs teiktu, mēs tam varam piekrist tikai tad, ja tiek ņemti vērā arotbiedrības priekšlikumi. Turklāt mēs jau pat esam grafikā, no savas puses grafiku iesnieguši. Tātad modelis nav gatavs? Modelis konceptuāli, kā mēs sakam, jā, bet ņemam vērā tās mazās detaļas, par ko mēs iebilstam, lai nav pārslogotība un lai nav algu samazinājums lielo skolu pedagogiem un nauda uz tā rēķina iedota mazo skolu pedagogiem. Bet tādā gadījumā, ja 11. augustā valdība tomēr lem par šo jauno atalgojumu modeli, bet jūsu arotbiedrības iebildumi netiek ņemti vērā, tad kā tālāk attīstās situācija? Mēs negribētu no arotbiedrības puses spert asākus soļus, ko paredz normatīvi akti, bet, kā es teicu, tad mēs sasauksim arotbiedrības padomi un lemsim par tālāko rīcību, jo mēs nevaram piekrist tam, kad, ja nav šī grafika, ko nosaka arī likums, kad pedagogiem mēs neredzam nekādu atalgojumu izaugsmas perspektīvu, nekādu, ja kad būs ielikts, kad būs nezināmu gadu ietvaros, būs jāsaņem, piemēram, par likmi 760 eiro zemākajā grupā un vairāku gadu garumā, vai arī atbalsta personālam nav nekāda atalgojuma izaugsme, un arī šajos dokumentu projektā ir arī augstskolu līmenis, un ka tur, piemēram, arī tam pašam lektoram 602 eiro būs par slodzi vairāku gadu garumā. Arotbiedrība grib redzēt šo grafiku, ko mēs arī iesniedzām no savas puses 13. jūlijā. Diemžēl neesam saņēmuši atbildi, cik izmaksā katrs no mūsu priekšlikumiem, lai saprastu tiešām, cik liela tā fiskālā ietekme, bet kā arotbiedrība mēs nevaram piekrist tam, kad pedagogs neredz, kā viņam paaugstināsies atalgojums. Mēs iesniedzām 3 gadu griezumā. Tātad nākotnes perspektīva jūsprāt nav skaidra, bet runājot par to, kas notiek uzreiz pēc modeļa ieviešanas, tur vismaz ir solīts, ka tajā brīdī daļai pedagogu un lielākajai daļai atalgojumi varētu pieaugt. Jā. Tur bija runa par 30%, kuriem varētu pat samazināties šī alga. Vai šeit ir lielāka skaidrība, cik daudziem skolotājiem tad būs algas pielikums uzreiz pēc modeļa ieviešanas un cik daudziem samazināties? Jā, ja mēs paskatāmies
uz, kā saka, ar tādu pirmo acu skatu, ja, tad jā, mēs redzam, ka mazo skolu pedagogiem būs šis atalgojuma paaugstinājums, bet tas ir jāskatās kopsolī ar noslogotību, jo noslogotība arī palielināsies, un kur mēs arī joprojām iebilstam ministrijas kaut vai par to, kad par starpbrīžiem netiek samaksāts, ja, kā piemēru var minēt, bet to, ko jūs teicāt, jā, daļa iegūst, bet uz kā rēķina? Ja, tātad mēs atņemam nost lielo skolu pedagogiem, un tad nu, te ir jāsaka, to ļoti lielo algu saņēmēju arī nemaz tik daudz skaitliski nav. Bet saprotiet arī lielās skolas pedagogiem, viņš uz šodienu pēc principa naudas seko skolēnam saņem pirms nodokļu nomaksas 1200, piemēram, ja Rīgas centra skolā strādājot, bet jaunais modelis viņam par slodzi paredz 1050 eiro. Ja? Un tad te ir jautājums, ja mēs gribam šo augsto kvalitāti no pedagoga, viņam ir jāstrādā ar pietiekam lielu izglītojumu skaitu, un ja mēs paņemam no algas, vēl atrēķinam visus nodokļus, un mēs viņam tagad pasakam, ka mēs tev samazināsim un atdosim mazo skolu pedagogam, tāda pretnostatīšana joprojām modelī ir, un tādēļ mēs arī uzsveram uz to, kad arī virknē mazajās skolās uz šo dienu virknē netiek samaksāts par pilnīgi visiem pienākumiem, un tam, protams, ir fiskālā ietekme, un tādēļ arī nepieciešams šis papildus finansējums, un kā es arī jau vienā no intervijām teicu, ir virkne normatīvi akti, kurus mēs kuri netiek izpildīti, netiek nodrošināts finansējums tādā apmērā, kā šodien nosaka spēkā esošie normatīvi akti, un tas arī papildus naudu prasa, ja šajā modelī. Tāpēc visu laiku tik saka, arotbiedrība naudu prasa. Nebūt ne tikai naudu, bet mēs iestājāmies arī par kvalitātes jautājumiem un par to, lai nebūtu pārslodze pedagogiem pēc jaunā modeļa. No uz augstu kvalitāti noteikti, ka tiesības ir pilnīgi visu Latvijas skolas skolēniem, bet ar kādām sajūtām 1. septembrī skolotāji uzsāks darbu? Jūs arī minējāt, ka arotbiedrība negribētu izšķirties par krasākām rīcībām vai ir gaidāmas protesta akcijas? Uz šo 1. septembri, kā mēs zinām, pedagogi jau ir saulaicīgi visi, mēs arī no arotbiedrības puses esam informējuši, ka jaunais pedagoga atalgojuma modelis būs no 16. Gada 1. septembra, tādēļ jāsaka, tā ir tiešām paldies pedagogiem par sapratni un iecietību, bet pašvaldības arī, kā mēs zinām, ja no savas puses piešķir naudu pedagogiem iespēju robežās. Un, ko mēs gribējām panākt, jā, lai tā situācija būtu kaut cik necik labāka mazajām skolām, mēs rosinājām šos 3 miljonus, kas bija rezervēti, tā kā no šī gada jaunam atalgojuma modelim un to neieviešu, tātad neparedzētajos līdzekļos viņi tā kā būtu viņiem jāietaupās. Un mēs ierosinājām tos novirzīt mazajām lauku skolām pedagoga atalgojumam, bet arī te mēs vēl joprojām par to cīnamies, iestājamies, lai mazinātu, nu, kā saka, uzlabotu situāciju mazo skolu pedagogiem. Bet dzirdīgas ausis līdz šim neesam, diemžēl, atraduši, bet par to mēs joprojām mēģināsim runāt ar atbildīgajām amatpersonām.